Bet aiz frontes karavīru mugurām Ukrainas civiliedzīvotāji. Bērni, kuri būtu gribējuši doties uz 1. septembra svinīgo pasākumu skolā, taču skolas vairs nav. Jā, karš atņēmis bērniem pat mierlaika rotaļas. Kādā ciemā puikas uzņēmušies rūpes par Ukraiņu karavīru atstāto bunkuru, kur parādīja arī brīvprātīgiem no Latvijas, kas bija aizveduši palīdzības sūtījumu vietējiem iedzīvotājiem. Un plašāk Judīta Čunka. Šie trīs zēni dzīvo kādā piefrontes ciematā Hersons apgabalā. Vārdus un vietu neminēsim, jo tēvi cīnās frontē. Ciemats bija Krievijas armijas okupēts. Daļa iedzīvotāji palika, daļa evakuējās un atgriezās, kad Ukraiņu karavīri to atbrīvoja. Te viss notika. Es skatos karavīrinā. Domāju, Krievi. Tētis iznāca paskatīties, zili apsēp roku. Mūsējie. Rita Šteina šos pusauģus ievēroja, izdalot Latvijā saziedoto palīdzības kravu. Bija pienākusi kārta viņiem, tad es jau viņiem sniedzu tos maisiņus. Un viņi man saka, ka nē, viņi neņems, ka labāk, lai tās dāvaniņas paliek mazākiem bērniem, jo viņi esot izauguši un viņi esot pieauguši. Karš ienācis arī rotaļās. Viņu spēļu varoņi nav filmu varoņi, bet gan Ukrainas armijas karavīri. Es esmu snaiperis, es esmu ložmetējnieks, es esmu no kainiekiem. Redzējām, kur mūsējie stāvēja, kur krievu karavīri atradās. Zinājām, kur bija bojā gājušie. Šie bērni ir kā bērni. Ar to atšķirību, kad šajās sarunās ar viņiem parādās lietas, kas man uzdzen šermuļus. Viņi pavisam brīvi var stāstīt par to, ka viņi redzējuši, kā nošauj cilvēkus. Viņi pavisam brīvi var stāstīt, kā pa viņu ciematu ir strādājusi artilērija. Viņi pavisam brīvi var stāstīt par to, ka kaimiņu mājās ir sadeguši cilvēki un viņiem draugi ir sadeguši. Ciematā viss sagrauts. Nav skolas, bērnu dārza, bibliotekas, kultūras nama. Pusaugu zēni rotaļām izmanto bunkuru, kurā bija nocietinājušies Ukrainas karavīri. Šo uztaisījām paši. Tas ir maskēšanās tīkls snaiperiem. Red Javelins arī atnāca. Ukraiņu karavīru bunkurā nekas neesot aiztikts. Vien pieaugušie pārbaudījuši, vai nav ieroči un citas bīstamas lietas. Tā grūns viņiem ir gana cieta, viņš ir tāds tā kā izgrebs. Pat divos stāvos, kas mani ļoti pārsteidz, jo pirmais stāvs tur bija tāda tā kā rūmīte, kur visiem piesēst, padarīt kaut kādas organizatoriskas lietas, tur varbūt uzvārīt tēju, kafiju, un tad ir tāda nomaskēta ejak, un tad ir vēl viens stāvs, kas ved pazemē. Tur jau bija tādas gulēšanas vietas, izgrebtas nišiņas uz sāniem, iekārtotas guļvietas, plauktiņi, un tur šie Ukrainas karavīri dzīvojušies. Puikas grib šo bunkuru saglabāt kā tādu vēstures liecību. Viņi grib viņu labi iekārtot, to var redzēt, viņi tagad viņu uzpasē, un jau kaut kādas lietas, kas viņiem ir, viņi šo bunkuru ir sastiepuši, un tā ir tāda cīņas izrādīšana par to, kas ir noticis viņu ciematā. Tas lepnums par to, ka šis ciemats ir stāvējis ilgu laiku un aizsargājis Mikolājevas virzienu. Šajos kadros redzams, kā Krievija apšaudīja ciematu. Viena raķete nokrita arī tieši blakus bunkuram. Ielas joprojām pilnas ar kara liecībām. Ciematā ir arī krievu armijas ierakumi, taču tur zēni neejot, jo tas neesot droši. Tas ir no kaujas tehnikas. Šis no ložmetēja. Ar šo sienas var nojaukt, lai izsistu caurumu sienās. Tās ir tās viņa rotaļu lietas. Ja viņam nav grāmatas, kapja vairāk, vai viņam pavisam noteikti nav datora vairāk, uz kura spēlēties, tad viņam ir šīs lietas, kas tajā apkārtnē mētājas. Un tur es ar šiem puikām arī uzmanīgi parunāju par to, vai viņi saprot, ka daļa no šīm lietām ir ļoti bīstama. Pie frontes ciematos joprojām bieži nav elektrības un interneta. Šādos apstākļos pat attālinātas mācības stundas būs izaicinājums. Šie bērni noteikti būtu ārkārtīgi priecīgi par šādu iespēju sapucēties, uzlikt mugursomu, salikt grāmatas šajā somā un doties sēdēt skolas solā, jo tā tomēr ir neatņemama bērnības sastāvdaļa. Septembra beigās Rita ar brīvprātīgo komandu atkal nogādās palīdzības kravu Ukrainai. Šoreiz plāns par ziedojumiem iegādāties vismaz 4 dronus Ukraiņu karavīriem un medikamentus un aizvest arī dāvanas šiem puikām. Judīta Čunka, Olafs Perševits, Latvijas televīzija.